Brīvības iela, Rīgas dzīsla, kur visos laikos bijusi nozīmīga un pieredzējusi milzumu daudz dažādu vēsturisku notikumu. Tās dzīvīgums neapstājas nekad, un šonedēļ, kad visi Latvijas sāk ceļu pretīm Latvijas simtgadēji, tā piedzīvos vēl vienu svarīgu notikumu. Šeit tiks atklāts unikāls vidas mākslas objekts – vēstījums laikam, cilvēkam, sajūtām un vēsturei. Ideja sākās kādu laiku atpakaļ, varētu teikt apmēram kādus 3 gadus. Un principā tiek radīts simbols goda vārti. Paši vārti ir tehnoloģiskiem no LED ekrāniem, principā kā televīzija. Televīzijas ekrāns telpisks, jā. Un līdz ar to tās iespējas izteikties ir milzīgi plašas un tās iespējas ir neierobežotas. Darba radīšanā iesaistīti daudz talantīgi cilvēki. Mākslinieciskās projekcijas veido video mākslinieks Māris Kalvi, pie saturiskā vēstījuma strādā dzejnieks Andris Akmentiņš, savukārt pats piemineklis top no Latvijas uzņēmumā Sīpalma radītiem LED paneļiem. Un tā veidotāja pilna atbildība apgalvo, ka šāds interaktīvs piemineklis nekur citur pasaulē nav apskatāms. Šis piemineklis ir virtuāls divās nozīmēs, ka viņā ir iespējams maināms saturs un ka šis saturs ir kustīgs un viņš ir telpisks. Līdz ar to tas nav tā kā 70 gadus skatīties uz vienu Ļeņinu, kas šeit ir stāvējis kādreiz, bet tas ir apmēram tā, ka tu vari pienākt pie granīta Raiņa un viņš tā pasmaida. Piemineklu pilnā krāšņumā ieraudzīsim jau 18. Janvārī 2012. Kad visi aicināti uz godu vārtu atklāšanas svētkiem.